Labdien, cienījamās dāmas, godātie kungi. Man šodien tas gods stāstīt par Latvijas valsts tapšanas vēsturi. Es esmu lūgts to darīt ļoti kompakti un īsi, un es centīšos to darīt, lai gan vēsturniekiem bieži ar to ir problēmas. Jūs uz ekrāna šeit redzat latviešu sociālista revolucionāra Emīles Kubiķa teikto, 1918. Gada 16. Novembrī, kad latviešu politisko partiju vadītāji ļoti intensīvi un asām diskusijām noritot centās vienoties par kopīgo politisko platformu, lai dibinātu tautas padomi un vēlāk varētu arī proklamēt Latvijas neatkarību un izveidot pagaidu valdību. Un, manuprāt, šie vārdi ir ļoti zīmīgi. Un tas ir arī iemesls, kāpēc es varbūt šodien netik daudz runāšu par kādām niansēm, vēsturnieku diskusijām, jo, protams, neatkarības proklamēšana un viss tālākā vēsture ir daudz apspriesta un daudz dažādu viedokļu ir izteikti, bet es centīšos īsumā ieskicēt tos procesus, lielākus vēstures procesus, kuri noved uz Latvijas neatkarības izveidošanos un par kuriem starp rindām runā arī Emīles Skubiķis, ka faktiski latviešu politiķiem tobrīd nekas cits neatlika, kā dibināt neatkarīgu valsti. Sabiedrība no viņiem to pieprasīja, un tāpēc viņi viens otru steidzināja, lai to izdarītu ātrāk. Un ar to es gribu teikt, ka, manuprāt, nav patiesība tiem cilvēkiem, kuri dažkārt mēdz teikt, ka Latvijas valsts tapa nejauši vai kādas vēsturiska kurioza rezultātā vai kādu veiklu politisko darboņu piepūles un veiksmīgu intrigu rezultātā. Es domāju, un es ceru jūs arī par to pārliecināsties manas prezentācijas laikā, ka ceļš uz Latvijas neatkarības dibināšanu bija mērķtiecīgs un principā tas bija loģisks vēsturisko procesu noslēgums. Un šeit es gribu izcelt divas lietas. Pirmkārt, protams, Latvijas valsts dibināšanai bija nobrieduši ļoti veiksmīgi vēsturiski apstākļi, bija sabrukušas lielās impērijas Pirmā pasaules kara rezultātā Vācijas, Krievijas impērija, un uz šo impēriju drupām veidojās daudzas jaunas valstis, un to vidū arī Latvija. Bet ir divas lietas, ko es šeit gribu atzīmēt. Pirmā lieta ir tā, ka veiksmīgāku vēsturisko apstākļu rezultātā Latvijas neatkarība varēja tikt proklamēta jau gadu ātrāk. Tas ir viens. Un otrs, ka parasti nepietiek ar kādu veiksmīgu situāciju, arī vēsturisko situāciju, lai to realizētu, ir vajadzīga arī spēja un griba šo ideju realizēt un arī attiecīgi rīkoties, spēja rīkoties. Un latviešiem šī spēja adekvāti izmantot radušos politiskos apstākļus nenāca tā no gluži kā pārsteigums no debesīm, bet tas bija ilga vēsturiska procesa rezultāts, kam bija divas sastāvdaļas. Pirmā sastāvdaļa bija neatkarības idejas attīstība, un otra sastāvdaļa bija latviešu politiskās nācijas izveidošanās, kura šo tolaik drosmīgo ideju spētu realizēt. Un vispirms īsi ieskicēšu par neatkarības idejas veidošanos. Jūs redzat jau no faktiem, no faktu lapas, no šiem vēsturiskiem notikumiem, ka tas bija visai ilgs process, bet pašas neatkarības idejas saknes var meklēt vēl agrāk par 1903. Gadu. Es ceru, jūs šo skaitu varat saskatīt arī pēdējās rindās. Jau 19. Gadsimta vidū ar jaunatviešu kustības sākumu var redzēt pirmos soļus ceļā uz neatkarību, jo jaunatvieši tiecās uz latviešu tautas emancipāciju, iesaistīšanu arī politiskajos procesos, dažādas politisko reformu iniciatīvas nāca no jaunatviešu vidus. Un pirmā ideja, kas radās un kas bija ļoti arī loģiska tā laika vēsturiskai situācijai, bija ideja par politisko autonomiju. Bija jau
pastāvēja veiksmīgs piemērs Baltijas provinču autonomija Krievijas impērijas sastāvā, kur vācbaltieši paši noteica Baltijas guberņu iekšējo dzīvi, tātad Vidzemes un Kurzemes landtāgos, un latvieši raugoties uz šo modeli saskatīja tur ļoti lielas priekšrocības un vēlējās arī izmantot šādu iespēju. Un tā kā tajos laikos cerība atbrīvoties no Krievijas impērijas bija, protams, lielākai daļai šķita ļoti utopiska, tad ideja par autonomiju bija ļoti simpātiska un loģiska, un latvieši cerēja, tiesa gan visai naivi cerēja, jo tas neizdevās, pakāpeniski pārņemt ar dažādām vēlēšanu reformām tā tālāk, mēģināt iegūt noteicošo lomu šajās institūcijās un virzīties uz to, lai paši latvieši varētu realizēt šo autonomiju vācbaltiešu vietā. Bet paši pirmie idejas par neatkarību paudēja 20. Gadsimta pirmajos gados nāca no tā sauktās jaunās strāvas dalībnieku vidus. Jaunās strāvas kustība bija jau sagrauta 1897. Gadā, bet no emigrantu vidus, un šeit mēs arī Latvijas vēsturē, ja mēs novērtējam, cik liela nozīme ir bijusi mūsu emigrācijai, tā ir grūti pārvērtējama. Es domāju, arī šīs dienas situācijā mums to būtu vērts atcerēties, un tieši daudzas revolucionāras un pārdrošas idejas nāca no emigrantu vidus, un arī šī gadījumā, 1903. Gadā, ideju par pilnīgas Latvijas suverenitātes nepieciešamību pauda Miķels Valters. Viņš gan to pauda ar tādu piebildi, ka tāda iespēja radīt pilnīgi suverēnu Latviju varētu rasties nobriestot attiecīgiem vēsturiskiem apstākļiem, bet, protams, tobrīd šī ideja jau vēl bija margināla un nebija plašās sabiedrības, kā mēs teikt, masās pieņemta, bet svarīgi bieži vien ir tikai pateikt šo ideju un tad skatīties, kā viņa auga un veidojas. Un tālākie notikumi, tālākie 15 gadi bija ļoti, ļoti sekmēja šīs idejas strauju nobriešanu. Pirmkārt bija 1905. Gada revolūcija, kur ļoti aktuāls kļūt tieši autonomijas jautājums. Un tad sakoja pirmais pasaules karš. Un pirmā pasaules kara nozīme Latvijas vēsturē bijusi ļoti liela, un to mums iespējams ir pat tā pilnā apmērā grūti novērtēt, jo pirmkārt jau kara darbība Latvijas teritorijā, bēgļu kustība, milzīga bēgļu kustība, kad Latvija pameta aptuveni pusi, gandrīz pusi iedzīvotāju, strelnieku, bataljonu formēšanu, visi šie notikumi aktualizē arī jautājumu par Latvijas politisko nākotni. Un latviešu inteliģence uz šiem izaicinājumiem vēsturiskiem atbildēja ar reformu prasībām, kur galamērķis tolaik vēl līdz 17. Gadam tika formulēts kā politiskā autonomija, bet tālāk tika pāriets uz 17. Gadā pārgāja arī uz pilnīgas neatkarības prasībām. Un tas notika pēc februāra revolūcijas 1917. Gadā, kad vasaras mēnešos, kad jau varēja konstatēt to, ka Krievijas valdība darbojas diezgan neefektīvi un Krievijā notiek sairuma procesi, kad latviešu publicisti jau plašāk sāka runāt par nepieciešamību atdalīties no Krievijas un veidot pašiem savu valsti. Un tas galvenais lūzuma brīdis pienāca 1917. Gada rudenī un ziemā, kad Rīga jau bija nonākusi vācu okupācijas varā un Krievijas tālākie sabrukuma procesi kļuva arvien straujāki, un šī doma par pilnīgu Latvijas neatkarību kļuva par tādu pārgaino atsevišķu preses izdevumu aktīvāko publicistu idejām, kļuva par vienu no galvenajām idejām latviešu politiskajā dienas kārtībā, kas apvienoja gan tā sauktos pilsoniskos politiķus, gan mērenos sociālistus. Šeit ir atzīmējams demokrātiskais bloks, kas darbojās vācu okupācijas varā, okupētajā teritorijā, kur apvienojās latviešu politisko partiju pārstāvi, un kurš jau 1917. Oktobrī sastādīja rezolūciju ar prasību pēc Latvijas suverenitātes.
Un šī rezolūcija pat nonāca līdz Vācijas Reichstagam un tādēļ labvēlīgas vēsturiskās situācijas gadījumā mēs varētu varbūt runāt par Latvijas neatkarības dibināšanu jau 17. Gada beigās, bet, protams, vēsturiskie procesi risinājās nedaudz atšķirīgi. Otrs centrs, kas atradās tā sauktajā Latvijas neokupētajā daļā, jeb Vidzemē, bija Latviešu pagaidu nacionālā padoma, kura izveidojās arī 17. Gada rudenī, un kura nedaudz ilgāk nobrieda, nedaudz vairāk pagāja laiks līdz neatkarības prasībai. Tam bija dažādi iemesli. Viens no galvenajiem iemesliem bija tāds, ka latviešu politiķi gaidīja Krievijas satversmes vēlēšanu rezultātu un Krievijas satversmes sapulces sanākšanu, kas varētu atrisināt daudz sarežģītos Krievijas jautājumus, arī nacionālo jautājumu. Bet, kad Krievijas satversmes sapulci lielnieki padzina jau pēc pirmās sēdes, tad Latviešu pagaidu nacionālā padome savā otrajā sesijā Petrogradā 1918. Gada 30. Janvārī arī nonāca līdz neatkarības prasības izvirzīšanai, tika pieņemta attiecīga rezolūcija. Un abi šie politiskie centri, Latviešu politiskās dzīves centri, visu 1918. Gadu intensīvi strādāja, lai panāktu neatkarības idejas popularizēšanu un gan latviešu vidū, gan arī starptautiskajā vidē. Un šeit īpaši būtu jāizceļ Zigfrīds Annemērovics un viņa veikums, kurš Latviešu pagaidu nacionālās padomas uzdevumā devās uz Lielbritāniju. Un tur panāca Latvijas de facto atzīšana 1918. Gada 11. Novembrī. Tātad nedēļu pirms Latvijas neatkarības proklamēšana mūsu valsts jau bija no vienas pasaules lielvalsts puses atzīta, ka tā de facto pastāv. Un tas arī liecina par to, ka šie vēsturiskie procesi, viņi bija daudz, varbūt, dziļāki un viņu ietekme bija daudz lielāka, nekā mums tā pavirši raugoties un lasot dažu politiķu izteikumus varētu šķist. Un mēs redzam, ka neatkarības ideja nedzima vienā dienā, tai bija ilga vēsture, pagāja 15 gadi kopš pirmie latvieši to skaļi izteica un formulēja līdz tās realizācijai. Otrs process, par ko es vēlos īsi parunāt, ir latviešu politiskās nācijas veidošanās, jo bez idejas realizētājiem, protams, Latvijas neatkarība nekad nebūtu īstenota. Un latviešu nācijas veidošanās pirmsākumu meklējumi jau 17. Gadsimta beigās un 18. Gadsimta pirmajā pusē, kad tika likti pamati latviešu literārajai valodai un vēsturiskai apziņai, veidojās arī pirmie latviešu nacionālās elites aizmetņi. Šeit var pieminēt, piemēram, Rīgas bagātos brīvos latviešu brāžus Steinhauers un citus, kuri ļoti aktīvi cīnījās par latviešu tiesībām. Tad var minēt tā saukto zemnieku aristokrātiju, kā vācieši izsmējīgi mēdza saukt aktīvākos latviešu zemniekus, kas nāca no latviešu brāļu draudžu vidus un kas ļoti aktīvi iesaistījās dažādos procesos arī cīņā par sociālajām tiesībām zemnieku nemieros 18. Gadsimta beigās un 19. Gadsimta pirmajos gados. Bet latviešu nācijas nobriešanas process pātrinājās 19. Gadsimta sākumā pēc dzimbūšanas atcelšanas. Un tas bija laiks, kad parādījās pirmie latviešu laikraksti, tātad masu informācijas līdzekļi, kur bija iespējams smelties informāciju latviešu valodā. Parādījās pirmā latviešu inteliģences paudze, par kuru varbūt tiek mazāk runāts, jo viņus aizainoja vēlāk jaunatvieši, bet no tautas skolotāja, no rakstvežu vidus, no aktīvāko zemnieku vidus formējās 20. 30. Gados, 40. Gados pirmā latviešu inteliģences paudze, kurai jau bija savas prasības. Bet, protams, ļoti liels notikums un lūzums latviešu nācijas attīstībā bija jaunatviešu kustības izveidošanās un darbība, kur apvienojās tā laika
pirmie aktīvie latviešu studenti, kurus bija pārņēmušas modernās Eiropas idejas, kuras tolaik nāca strauji iekšā no rietumiem, tas bija demokrātisms, liberālisms un nacionālisms. Un šīs idejas viņas formēja tālāko latviešu nācijas veidošanos un attīstību. Un 19. Gadsimta beigās notika straujas latviešu labklājības pieaugums, aktīva sabiedriskā dzīve, Rīgas latviešu biedrības veidošanās un tā tālāk, kultūras dzīve, mēs zinām, dziesmu svētki un literatūras latviešu uzplaukums, latviešu laikrakstu uzplaukums un arī politiskā dzīve. Tas arī šajā laikā parādījās kā viena no latviešu tādām latvieši beidzot varēja iesaistīties politiskajā dzīvē Rīgas domas vēlēšanās, dažādi reformu ierosinājumi tika iesniegti caru administrācijai un tā tālāk. Bet 20. Gadsimta sākumā visi šie procesi, ieskaitot arī sociālisko ideju ienākšanu, kas tolaik arī bija modernas Eiropas idejas, noveda pie 1905. Gada revolūcijas, kad latviešu nācija pirmo reizi varbūt iznāca no tādas nedaudz kā ēnas un parādīja to potenciālu, ko tā ir spējīga, organizējot pati savas pašpārvaldes institūcijas, tā sauktās rīcības komitejas, organizējot pirmo reizi politiskās partijas, ierosinot dažādas reformas izglītības, tieslietu un pašvaldības jomās un pat organizēja bruņotu cīņu pret caru patvaldību. Un tas viss liecināja, ka latviešu nācija jau ir sasniegusi tādu diezgan augstu politiskā brieduma pakāpi un ka acīm redzam ir gaidāms kāds jauns kvalitīvs lēciens un pēc revolūcijas latvieši ļoti aktīvi iesaistījās Krievijas politiskajā dzīvē, vairāk latviešu deputāti darbojās Krievijas parlamentā, valsts domē un tā politiskā dzīve kļuva arvien aktīvāka. Bet tas izšķirošais pavērsiens nāca Pirmā pasaules kara laikā, kad latvieši, kā jau es minēju, tika nostādīti ļoti sarežģītā situācijā. Faktiski, kad gandrīz puse iedzīvotāji dodas bēgļu gaitās, kad Latviju divās daļās sadala ienaidnieka karaspēks. Un šeit latviešu nācija demonstrē gan savas organizatoriskās spējas, tātad sniedzot palīdzību tūkstošiem ievainoto, nodrošinot simtiem tūkstošu bēgļu ar visu nepieciešamo un pat spējot saformēt kaujaspējīgas militārās vienības latviešu strelnieku bataljonus, kas varbūt mēs, protams, varam daudz un dažādi diskutēt, cik strelniekiem bija pozitīva loma Latvijas vēsturē un Latvijas neatkarības izcīnīšanā, bet es gribu uzsvērt to, ka šajā laikā latviešu sabiedrība pierāda savas organizācijas spējas, pierāda to, ka viņi spēja paveikt lielas lietas. Un šeit var izcelt galvenokārt divas organizācijas, Latviešu bēgļu apgādāšanas centrālu komiteju, kuras otrais vadītājs bija vēlākais valsts prezidents Jānis Čaksta, un Latviešu strelnieku bataljonu organizācijas komiteju, kuru vadīja Jānis Goldmanis. Un šajās organizācijās, kur veikums bija nu, tiešām fantastisks un grūti, varbūt pat mūsdienās novērtējums, kā Latvijas sabiedrība varēja šādus lielus darbus veikt, šeit darbojās ļoti daudz vēlākie Latvijas Republikas valstsvīri un ieguva neatsveram organizatorisko pieredzi. Tālāk sako 17. Gads, februāra revolūcija, dažādu vietējo pārvaldes institūciju dibināšana, aktīvu politisko partiju veidošana šeit, tiek nodibināts šajā laikā 7 no 8 politiskajām partijām, kuras vēlāk dibinās Latvijas, proklamēs Latvijas neatkarību. Un tas politiskais process uzņem arvien apgriezienus un pat Vācu okupācijas apstākļos latviešu politiskā dzīve neapslāpst, pagrīdē notiek ļoti aktīva gatavošanās Latvijas neatkarības dibināšanai. Un apkopojot sacīto, es vēlos uzsvērt trīs lietas. Pirmā lieta ir tā, ka Latvijas valsts tapšana nebija kāds negadījums vai vienkārši mirkļa tāda veiksmīga izmantošana, bet tas bija ilgstošs process, kas noveda līdz šim notikumam. Otrā lieta ir tā, ka tātad
latviešu nācijas nobriešanai un arī Latvijas valsts tapšanai ļoti būtiski bija piederība Eiropas kultūras telpai, Eiropas idejām, kuras ļoti aktīvi un bieži vien pat pārāk aktīvi, pārāk entuziastiski latviešu uzņēma un centās ieviest dzīvē un īstenot, bet tām neapšaubām bija liela loma latviešu nācijas nobriešanā un arī neatkarības idejas nobriešanā. Un trešā lieta tā ir šī kontinuitāte, kur mēs redzam, kad latvieši jau autonomijas projekta kontekstā raudzījās uz savām saknēm un uz to vēsturisko pieredzi politiskajai organizācijai, kāda viņiem ir bijusi. Tāpat jaunlatvieši jau raudzījās, kā politiski ir organizētas citas Eiropas, tā sauktās mazās tautas. Un šī trīs lietas, viņas veicināja tātad latviešu politiskās nācijas nobriešanu un neatkarības pasludināšanu, bet, protams, arī mums jāatcerās tas, ka tikai ar pasludināšanu un proklamēšanu Latvijas neatkarības, Latvijas valsts būvniecība neapstājās. Bija pusotras gads smagu cīņu, kur ar ieročiem rokā Latvijas sabiedrībai bija jāpierāda savas tiesības uz savu valsti, un šīs cīņas bija ļoti smagas, un es dažkārt arī tā pa jokam, bet acīm redzot, tā varētu būt arī taisnība, ka cilvēces vēsture ir bijusi tikai viena valsts, kur ir vienlaikus cīnījusies gan pret Krieviju, gan pret Vāciju un uzvarējuši šajā karā, un tā, protams, ir mūsu valsts Latvija. Paldies jums par uzmanību!